Re, viss ēters ir te! Laikā, kad stingro pulcēšanās ierobežojuma dēļ pakalpojumi galvenokārt tiek sniegti attālināti, bibliotēkas savu lasītavu darbu aizstāja ar grāmatu pakomātiem. Šāds pakalpojums pieejams vairākās Latvijas bibliotēkās, arī Ogrē. Klusums un miers. Tādēļ šī brīža situācija augustā atklātajā Ogres centrālās bibliotēkas ēkā. Durvis lasītājiem līdz novembra vidum ir slēgtas. Tomēr bibliotēkas ir radušas iespēju, kā arī turpmāk nodrošināt pakalpojumu saviem lasītājiem. Attālināti cilvēks var pasūtīt grāmatu un to izņemt grāmatu pakomātā. Un šodien arī šāds grāmatu pakomāts darbu ir uzsācis Ogres centrālajā bibliotēkā. Tas, kas jādara lasītājiem, ir jāiet kopkatalogā un jāizvēlas grāmata, kuru tad vēlēsies lasīt nākamo, tā jārezervē. Un šajā kopkatalogā, kas ir saslēgts ar pakomātu, var atzīmēt, ka grāmatu šis lasītājs vēlēsies saņemt pakomātā. Bibliotēkas mieru šorīt gan aizstāja darbinieku rosība, jo pakomātā tiek ielikti pēdējie grāmatu pasūtījumi. Tos bibliotekārs veids līdz 2011, kad lasītāji var nākt grāmatas izņemt. Mums, ja tā drīkst teikt, ļāva šo pakalpojumu nodrošināt tieši ar šo nosacījumu, ka nenotiek satikšanās. Pirmajā pakomāta darbības dienā aizpildītas ir tevi visas 30 kastītes. Nāciet šeit pie pakomāta un sakiet, ka jums ir rezervētas grāmatas. Tātad nospiežam. Tālāk te rāda priekšā, ka mums ir jānoskanē karte. Un tad notiek savienošanās ar pakomātu un te parādās rezervētā grāmata. Man jau vakar, es te saku draudzinē mums, ja pakomātās varam saņemt, un viņai žēl, ka pie mums var un viņiem nav. Viegli vai grūti? Nē, bija īstenībā viegli, tikai es tur mazliet nesapratu sākumā. Bet jā, baigi forši, ka var atnākt un paņemt. Jā. Un kā atzīstāja Bremšmite, cilvēki grāmatu izvēlē paliekot, kā sacīt pie sev pārbaudītām vērtībām. Krimināla romāni ir cieņā un mīlestības romāni, kā nu kuram. Grāmata lasītājiem tiek izsniegta uz mēnesi, un to nodot varēs arī nesatiekoties ar bibliotēkas darbiniekiem. Ārpusē pie bibliotēkas joprojām darbojas grāmatu nodošanas kaste, un grāmatas jebkurā brīdī var atnest un ielikt šajā kastē. Kā RTV ziņām norāda bibliotēkā, vēl pirms mājasēdes liela daļa no lasītājiem gan ir jau nodrošinājušies ar literatūru. Bija pat rindas pie abonementa, un cilvēki steidza paņemt, nodot, paņemt pat vairākas grāmatas un gāja ar tādām lielām mugursomām pilnām. Pasūtījums bibliotekārs apstrādās katru dienu un atjaunos pakomātas saturu. Labi, ka vismaz šādi šobrīd varam strādāt, RTV atzīst bibliotekāris. Īpaši pēc tās dzīvības, kas pie mums bija rudens sākumā un vasaras beigās, tas ir tāds liels kontrasts. Grāmatu pakomāta pakalpojums lasītājiem ir bez maksas. Dace Siliņa, Artis Super, RTV.